Atbalsta Akropole, iepirkšanās un izklaides galvaspilsēta. Daktera Lūkina acu klīnika. Filerina – ādas jaunība bez adatām un sāpēm. Šis ir modes skrējiens. Trīs dāmas, ierobežots laiks un visām kopīgs budžets 1000 eiro. Kura no viņām spēs sapucēties visstilīgāk, to vērtēs nevien viņas pašas, bet arī modes eksperti Anita Altmane un Dāvids. Nu ir laiks iepazīties ar šī raidījuma dalībniecēm. Iepazīsimies. Šova pirmā dalībniece – Arīna. Mani sauc Arīna, man ir 30 gadi un šobrīd es esmu bērnu kopšanas atvaļinājumā un audzinu savu 5 mēnešus veco dēliņu. Man ļoti šobrīd ir aktuāli un ļoti patīk likt lielas puzles. Tur ir uzzīmēti tīģeri, lauvas vai leopardi. Man ļoti patīk kaķi un arī puzles. Tā kā es mēs salieku un tad salīmēju liek pie sienas. Forši! Parādīs mums kādu apģērbu tu vislabprātāk nēsā. Man galvenais, lai ir ērti un rudens top lieta ir džemperi. Redz, kur tie ir mani džemperi, man ļoti patīk. Un ja man patīk kā džemperis, es nopērku divus. Piemēram, re, kur man ir dzeltens un re, kur tāds pats arī zils. Nu, viņi bija tādi lēti un man patika, tāpēc kāpēc nenopirkt divus? Tieši tā dubults neplīst. Ko vēl tu nēsā bez džemperiem? Kas man ļoti patīk apģērbos, ir dažādi printi. Varbūt cik domā, ka bērnišķīgi man ļoti patīk. Un pēdējais, kas man ir, tas ir, nu, piemēram, legingi ar vilciņiem un šortiņi ar zaķīšiem. Cik mīlīgi! Kas vēl tev tur ir? Vēl ir tāda interesanta kleita. Šāda te viņa ir uz auguma. Un viņa man patīk, jo viņa ir tāda ļoti neparasta, bet kas ir ar šo kleitu, kas viņu esmu vilkusi tikai uz fotosesijām. Nekur citur, jo viņa ir ļoti, ļoti neērta. Bet, nu, arī tādas lietas skapī noder. Vai ir kāds pasākums, uz kuru tu nu ļoti negribētu šodien posties? Es ļoti negribētu posties uz operu vai teātri, jo pēdējo reizi, kad es gāju uz operu, tas man aizņēma pāris nedēļas, es nezināju, ko vilkt. Vienkārši nepatīk tādi saviesīgi pasākumi, tāpēc man tas mulsina, es nezinu īsti, ko vilkt. Iepazīsimies. Šova otrā dalībniece – Evija. Man sauc Evija. Esmu no Rīgas un nodarbojos ar kāzu kleitu tirdzniecību. Man ir savs kāzu salons Rīgā. Tā kā es arī esmu saistīta ar modi, un mana ikdiena paiet kāzu salonā starp skaistām kāzu kleitām. Ikdienā mans darbs ir ar klientiem, tāpēc labi izskatīties, tas ir mans uzdevums numuru viens. Tāpēc, protams, jārūpējas ikdienā par seisādu, par matiem, par nagiem, par visu, par savu izskatu. Tas ir mans ikdienas filler gels. Zonai ap acīm, ko es lietoju ikdienā, plakstiņiem, lai nav maisiņi, lai nav tumši acu loki. Un šo es lieku uz lūpām, gels, lūpu palielināšanai. Rūpes par izskatu nenoliedzami ir svarīgs. Arī apģērbs ir daļa no tā. Pastāstīs, lūdzu, kā tu ģērbies ikdienā? Manā skapī pārsvarā ir atrodamas kleitas. Man ļoti, ļoti patīk ikdienā valkāt kleitas, tāpēc mans mīļākais gadalaiks noteikti ir vasara, jo tad var valkāt kleitas. Tā kā manā skapī, jā, 80% ir kleitas. Cik sievišķīgi! Parādīs mums kādu no savām mīļākajām kleitām? Šī brīža mīļākā kleitiņa man noteikti ir Michael Kors, šī te kleitiņa. Man ļoti, ļoti, ļoti patīk. Valkāšu tik ilgi, kamēr viņa no manis nenodils un pa diegiem neizplīsīs. Vasarā, jā, kaut kas arī košāks, krāsenāks. Arī viena no manām mīļākām klētiņām. Kā tev šķiet? Vai 2 stundu laikā ir iespējams saposties kādam pasākumam? Zinot sevi un kā es ikdienā iepērkos, es jau tagad saprotu, ka modes skrējiens būs nenormāli grūts izaicinājums priekš manis, jo... Es nevaru iedomāties, kā var pa stundu vai divām sataisīties uz pasākumu. Man personīgi vajag stundu vai divas tikai, lai noskaņotos pasākumam un lai saģērbtos, kad klēti jau ir izkludināta, noliktas kurpītes, somiņa un aksesuāri, viss ir sagatavots. Un man tad stundu vai divas tikai, lai noskaņotos un tikai, lai saģērbtos uz pasākumu. Tā kā no šīs būs nereālākais piedzīvojums un izaicinājums priekš manis.
iepazīsimies šova trešā dalībniece – Jolanta. Mani sauc Jolanta. Es esmu tik veca, cik tu gribi, lai es būtu. Es esmu no Alūksnes, dzīvoju Rīgā. Un man ir darbs, ģimene, visādas tādas lietas, bet tas, par ko es gribētu uzsvērt, ka mani hobi ir mūzika un dzeja. Es dziedu grupā un rakstu pantiņus un sacaru dziesmiņas. Brīnišķīgi! Un kāds ir tavs ģērbšanās stils? Mana stila izjūta ir cieši saistīta ar mūziku. Tā kā manu ģērbšanos ietekmē mūzika, kur es klausos, tā varētu teikt. Kādu mūziku tad tu klausies? Man patīk tāda vairāk underground, smagāka, tur metāla, punk, indija, viss kaut kas tāds. Interesanti. Parādīs mums, kā šis viss atspoguļojas tavā drēbskapī. Man patīk vīriešu krekli, oversize tāds apģērbs. Piemēram, uz pēdējo koncertu ar savu grupu es vilku šito te, melnas džinsas, šis te vesti tāda, balts krekls. Šis te arī viens no maniem mīļākajiem krekliem. Tas ir, man šķiet, tēta jaunības krekls, un tas tam piešķir tāda īpaša nozīme. Tad viena no manām mīļākajām ir šī te, un patīk zaļie un zemes toņi, un patīk vēl tāda fiška, viņa ir kabatiņas. Man vispār patīk apģērbā, ka ir kabatas. Tad šo kleitu var vilkt gan vasarā, gan ziemā. Ziemā es, protams, valku zeķu bikses, kaut kādas un tādas līdzīgas tonītī. Un jā, ļoti patīk šī kleita. Viņa ir īsa un seksīga. Un kā tev šķiet, vai 2 stundu laikā ir iespējams saposties uz kādu pasākumu? 2 stundu laikā? Nu, es nemāku teikt, nu tad jau redzēs. Nu, es domāju, ka var kaut ko izdomāt. Man ir pietiekoši laba iztēle. Kāda būs tava taktika, lai uzveiktu savus konkurentus modes skrējienā? Nu, es spiedīšu uz to krāsu, uz formu, uz to, lai nav pārāk tā kā sarežģīts kaut kas. Nu, tāds vienkāršs un, nu, stilīgs. Esam iepazinuši modes skrējienu dalībnieces. Nu ir arī laiks uzzināt, kāds tad būs šīs dienas uzdevums. Tā, skatāmies, kāda mums ir tēma. Skatāmies, kas mums te ir. O! Oh. 18. novembra svētku vakariņas. Arī došanās uz svētku uguņošanu. Nu, šeit ir jāģērbjās svinīgi, tāpēc tas man droši vien būs sarežģīti. Es nezinu, es paspēšu 2 stundās, bet nu mēģināsim. Ņemot vērā, ka šo noteikumu atļauj paņemt kaut ko līdzi no sava skapja, es kā rezervas variantu paņemšu vienu no savām kleitiņām. Līdzi es neko neņemšu, tāpēc, ka tik saviesīgiem pasākumiem man tiešām nekā nav, tāpēc ņemam mantas un ejam, ko mēs gaidam. Zinot sevi, cik es esmu piekasīga un man ļoti patīk parasti satiesties uz pasākumu ļoti laicīgi, un man ir vajadzīga vairāk nekā stunda, lai sagatavotos pasākumam, tad kā plāns B tiešām būs šī kleitiņa, bet es ticu, ka es atradīšu kaut ko Akropolē un ļoti centīšos atrast, protams, tur, jo man vajag jaunu kleitu. Es laikam neko neņemšu no mājā. Es tad skrienu, jā? Labi. Čau. Nu tad dodamies uz Akropolu iepirkties. Aiziet! Esam ieradušies iepirkšanās un izklaides galvaspilsētā Akropoli. Dalībniecēm ir vien 2 stundas laika un kopējais budžets 1000 eiro, lai sapostos 18. novembra svētku vakariņām. Dalībniecēm ir jāpadomā arī par virsdrēbēm, jo valsts dzimšanas dienā būs jādodas arī uz svētku uguņošanu. Modes skrējiens var sākties. Nu tad aiziet, dodamies meklēt pērles Akropolē. Ātri, mums ir tikai 1 stunda laika. Aiziet, Arīna. Kāds ir tavs iepirkšanās plāns? Tagad man ir ideja, ka mēs iesim meklēt svākus. Man apmēram ir ideja, ko es nopirkšu, ko es varētu saģēt. Es domāju, ka tie ir tādi vairāk iekšēji svētki, klusināti. Un es nedomāju, ka šeit primāri ir papēži vai kaut kādas īpašas kleitas vai sarkanais noteiktā tonī. Es pieļauju, ka tas ir komforts, tie ir tomēr draugi ģimene, tas ir tāds klusāks gājiens, kaut kādas domas, pateicība un tā tālāk. Jolanta, stāsti, ar ko tu sāksi, gādājot tērpu valsts svētkiem? Vispār es izdomāju, ka es meklēju kleitu, ja kleita būtu viss tāds sakarīgākais variants, ar kuru
tā kā nenojies greizi, es domāju, melna, jā. Jā, ar tumšajām krāsām nav vispār nekādas problēmas. Un tie, kas ir melnie cilvēki, saucamies, arī esam viens no melniem cilvēkiem. Pilnīgs komforts, arī saprotu šo sajūtu. Ir kāds vecmalnīgs klēta, bet varbūt viņi izskatītos labi, jo bieži kaut kas, kas izskatās tā. Nesmuki uz manis izskatās labi, nu vispār cilvēkiem. Turpinājumā skatieties! Uzzināsim, kādu kleitu Evija baidās rādīt Dāvidam. Uz valsts svētkiem Dāvids man bez sāls apēdīs. Es tādu kleitu uzvilkšu, nē. Ja uz muguras nav kupis, es domāju, man šī kleita varot pat ļoti patikt. Un noskaidrosim, pēc kā šova beigās izskatīsies skrējiena dalībniece Arīna. Točnu, ja es nepaspēju, es esmu šitajā džemperī svākos. Labi, botas es nomainīšu. Es domāju, ka viņa beigās izskatīsies pēc tādas nelielas telts. Bet, nu, mēģinās nav zaudēts. Atbalsta Akropole, iepirkšanās un izklētas galvaspilsēta. Daktera Lūkina acu klīnika. Filerina, ādas jaunība bez adatām un sāpēm. Modes skrējienā ir devušās trīs burvīgas dāmas – Evija, Arīna un Jolanta. Latvijas valsts dzimšanas dienas priekšvakarā visas trīs dalībnieces ir saņēmušas uzdevumu – saposties 18. novembra svētku vakariņām. Meitenes ir devušās iepirkties. Lūkosim, kā viņām veicas. Kleitu vajag. Mētelī cerības vajadzīgs. Ak, Dievs, man tikai stunda. Tieši tā stunda, lai atrastu tērpu un otra, lai sapostos. Tā, kaut kas koš, skaists, koš. Ok, nē, bet ir kaut kāds caurums. Nē, galīgi nē. Bikses, bikses, bikses. Nu, tāds drošs variants, bet negribētos bikses, tomēr gribētos kleitu. Lūdzu, gribiet uz priekšu. Bikšu ir miljons Akropolē, kleitas arī miljons. Tikai vēlu veiksmi. Šajā veiklā kleitas nav. Ejam citur. Ejam. Arīna stāsti, ko tu meklē? Tā, pasēties. Man liekas, ka varbūt varētu uzvilkt kleitu, bet vai nebūs par bērnišķīgu, bet es paņemšu viņu uzmērīšu, tāpēc, ka, kas zina, varbūt man patiks. Mēstīsimies, kas te vēl ir. Man taču vēl vajag izdomāt, ko es vilkšu uz to uguņošanu. Es pat nezinu, tas ir visgrūtākais tiešām es nezinu, man vajag kaut kādu mēteli un cepuri, bet cepurus vispār nevalkāju. Trakums. Bet kā tu parasti svin 18. novembri? 18. novembrī es parasti, mums ir vakariņas, mums ir ģimeni vakariņas, tā saucamie, laikam, baltā galdauta svērki, varētu būt tā, ka viņus sauc. Un to jau varasti vecāki saka, nāciet ciemos, visi. Vispār esmu ļoti gara un daudzas drēbes man nedara, īpaši bikses. Es nezinu, vienu brīdi bija tā, ka visas bikses bija līdz potītēm, un man tā nepatika. Es nevarēju atrast reāli bikses. Labi, iesam mērīt kaut ko šādu. Ot šitie būs divi varianti, es paņemšu un ar kaut kādu josti tikai būs jāatrod. Droši vien derēs virsū mētelīts, bet ne tāds ikdienas mētelīts. Šitādu es ikdienā nevalkāju, tādu, bet nu uz svētkiem viņš derētu. Iesim Berškā. Es šeit redzu tikai mēteļus. Es neredzu kleitus, bet es redzu ka pilnām fantastiskus mēteļus. Es nezinu, ko es darīšu ar pieciem mēteļiem un bez kleitas. Kolosāli, es gribētu redzēt šādu kombināciju, kad pieci mēteļi viens virs otra, tas varētu būt nāvīgi stilīgi un apakšā nekas. Kas man šeit patīk, bet kaut kas galīgi nepatīk. Nu, mugura, nu, nevar, nu, uz valsts svētkiem ar šitā, protams, nevar iet. Liko muguru kleitām ļoti bieži tās ir šīs zīdīgās slipiņu kleitas. Ar plikajām mugurām mēs vienkārši velkam virsū kardigāns un neviens nezin par šo pliko kleitu, bet mēs dabonam vajadzīgo krāsu vai spīdumu vai garumu un tā profesionāli šmaucamies. Uz valsts svētkiem Dāvids man bez sāls apēdīs. Es tādu kleitu uzvilkšu, nē. Ja uz muguras nav kupris, es domāju, man šī kleita varbūt pat ļoti patiks. Tā. Nu, šitāda kleita, apmēram
Bet man šķiet, ka kaut kā nebūs tieši šiem svētkiem. It kā viņa ir skaista, varētu pat vilkt, bet man neliekas, ka varētu būt forši. Es domāju, ka kleitai pēc būtības nav nevainas. Viņa ir trikotāšu materiāli arī ļoti praktiska. Nu, ja jūs dosties uz krasnumu, galvenais jau būs nenosalt. Tā. Un redz, ka man ir ideja par to mēteli, ko es varētu uzvilkt, ejot uz to uguņošanu. Nu, ziniet, viņš man patīk. Tas ir manā stilā mētelis, foršas kabatas. Bet vai patiks ekspertiem, es nezinu, vai tas ir īpaši svinīgi. Šis nav mētelis, tā ir mēteļa interpretācija, bet vispār tas ir garš krekls. Un tā ir izteikti jauniešu mode, un no svinīguma tur nav nekāda sakara. Ja es uzvelku apakšā svākus un tādu sābakus, esmu tad kā piepacelta, un apakšā blūzīt kādu šalli, cimdas, un kāds šī kāds mētelis. Tas ir briesmīgi. Un kā šobrīd veicis Jolantai? Es no sākuma domāju, ka tā ir kleita vispār tāds. Izrādās, tas ir garš krekls. Neuztraucaties. Tā daudzas lietas tagad ir grūti saprast, kā viņas būt pareizi valkamas, jo kleitas izskatās kā blūzes un blūzes izskatās kā kleitas. O, šitais jau man kaut kā patīk labāk višķi. Izskatījās tā kleita kā lupatiņa, bet es nezinu, būt arī tagad izskatās kā lupatiņa, bet man patīk. Lūk arī Evija skrien. Kas tad nu? Tev atkal rokā mētelis? Atkal mētelis. Es zinu, ka es šodien aiziešu pieciem mēteļiem un bez kleitas. Nu, kā ir tā ir? Ko teikt, Dāvids, es izvēltos šo tērpu. Viņš man izdzītu ārā no veikala. Šāda apģērba gabā, manuprāt, nevajag vilkt uz svētkiem un vispār izvairīties vilkt tādu veidu caurspīdīgas drēbes. Ja tu neesi karēvīgi noskaņota kaut kāda sieviete ar netiklām domām. Nu, nē. Tā viss man ir panika. Tā, nu, šādi svāki, ādas zaļā krāsā, tas ir apmēram tas, ko es meklēju. Man liekas, ka varētu būt forši pie zābakiem gariem. Viņi tādi, nu, tādi svinīgi un nav plāni. Es domāju, ādas svāki var būt ļoti laba alternatīva tādam pavisam svinīgam galam, jo šis te materiāls ir ar tādu grandžīgu noskaņu. Tomēr svārku fasons kā tāds ir klasisks. Ai, ja nu kleitu nē, bet var bikses un blūzi paskatīties. Es paskatīšos, ja? Un tad izdomās. Šits izskatās diezgan svinīgi, vai ne? Bet jāatrod kaut kādas bikses. Ok, got it. Sarkans. Nu, īsti nepatīk man šitais tonis, bet varētu pamēģināt uzvilkt. Nu, ļoti svinīgi. Kā tu parasti pucējies uz 18. novembri? Vispār es nepucējos uz Latvijas dzimšanas dienām. Nav sanācis. Es vairāk pucējos uz cita veida pasākumiem. Bet tā kā šis ir tāds diezgan nozīmīgs, nu tāds svarīgs svētku vakariņas. Nu labi, kaut kas ir jāizdomā. Tā lai galīgi pa muļķi neizskatītos. Nopietnas izaicinājums. Bet kamēr tu domā, palūkosimies, kā Evijai veicas ar iepirkšanos. Fuksijas krāsas vestīt un skaists zābaciņi. Un viss, un man nekā vairs nav. Iešu tā. Rozā vestīte ļoti labi ierakstītos tādās svētku vakariņās. Turpat jau ar tām kļošanēm un zābaciņiem, kas viņai rokās. Komplektiņš tāds labs, bet tas tāds drošais komplektiņš, ne tāds drošais. Bet man gribējās kaut ko nedaudz varbūt interesantāku. Mans vecums neļauj, man ir psiholoģiski kaut kāda barjera pret šādu veidu vesti. Es tikai nemāku, es neesmu psihoterapeits, es nevaru aizrakties, kāpēc tas tā ir. Mēs varbūt nevajag to vesti ņemt. Arīna izskatās, ka ir iznākusi pastaigā pa lielveikalu. Bet lai iepirktos palikušas tikai 10 minūtes. Mīļā, tev ir jāpasteidzas. Es taču nepaspēšu neko, ejam ātrāk. Ej, tu nost, ne, bet nopietni. Viss cauri mana spēle. Vajag augšņu pie svākiem. Augšņu vajag kaut kādu normālu svinīgu, bet tādu, kas nav pārāk. Izskatās, ka tev ir piezadzies satraukums. Protams, man ir stres, man liek zābakus, man liek cimdas šalli. Vispār, es vairs nespēju, ko man vajag. Es iešu šitajā džemperī. Točno, ja es nepaspēšu, es iešu šitajā džemperī svākos. Labi, botas es nomainīšu.
Dzeltenais džempers diezgan kuplis, svārki ir diezgan kupli, apjomīgais siltais krekls būs diezgan kuplis. Es domāju, ka viņi beigās izskatīsies pēc tādas nelielas telts, bet nu, mēģinās nav zaudēts. Tā, nu, viens variants uz svārkiem uzvilkt šādu te. It kā dot to, kā lai pasaka, svērku sajūtu tās rociņas, bet no otras puses izstās pēc kaut kādas lauķes, es nezinu. Blūze ļoti interesanti, labs piedrukņu ar izcinājumus, bet ar tik skaistu augumu tomēr vajadzētu varbūt kaut ko, kas izceļ augumu. Labi, iedomājies, kā zābaciņa, svārciņa, un tā uz restūzi iet šitā vai uz vakariņām. Varbūt vajadzēņot mazāku izmēru. Šajā blūzē man prasās kaut kādas rociņas. Ā, pagaidoši. Šitā kaut kā. Vo, šitā jau labāk tikai jostu vajag. Godīgi teikšu tā, nu tas nav svētku apģērbs, tas ir ikdienas apģērbs. Kāpēc tiek tērēts laiks nevajadzīgām lietām? Arī instāst, ko tu vēl meklē? Jau, reku. Paskaties, ko viņi tik smagi. Bet šitais tas, ko es meklēju, žēl, ka melni. Es gribēju kaut kādas krāsiņas, bet varētu uznērīt šito te. Lai salūtu varētu labāk redzēt. Jā, es taču, ja domājoties, būšu garāka, tu par visiem visgarākā redzēšu salūtu, parasti tur tik daudz cilvēku neko redzēt nevar. Zābak man patīk, nu, beidzot kaut kas tāds jauks varētu būt. Oh, cik ērti, ka skriešu. Opā! Ideāli! Pie svārkiem. Tu, šitā te. Iešam būs labi. Viss. Laika vairs nav. Tad jau jāsteidz pucēties. Jāiet pucēties, bija ļoti smagi, saka, kā ir. Varbūt uz dīvāna sēžot liekas, ka, kas tad tur. Bet, ka reāli tu sāc skatīt tiem veikaliem, tas ir ļoti grūti. Vai vienu stundu iepirkties, tas ir ļoti, ļoti grūti. Ejam pucēties. Jā, es visu dabuju, tagad viss jāuzvelk un jācer, ka man nenolamās no galvas līdz kājām. Es ļoti ceru. Pašai jau liekas, ka varēja būt labāk, bet nu, nu ko, ejam ģērties. Ejam. Modes skrējiens tuvojas finišam. Meitenēm šodien gāja ļoti karsti. Neraugoties uz to, visas ir tikušas galā ar šo tik nopietnu un skaisto uzdevumu saposties 18. novembra svētkiem. Vēl tikai jāpiepudrē deguni un var kāpt uz mēles, izrādīt šīs dienas gūmus un noskaidrot, kura būs uzvarētāja. Sagaidām! Šova pirmā dalībniece – Jolanta. Šo te komplektu es izvēlējos tāpēc, ka Latvijas svētki 18. novembris man kaut kā saistās ar tiem 20. gadiem un tāds Es vēlējos tādu retro pieskaņu nedaudz, ne pārāk lielu spīguļu, tādu it kā vienkāršību, bet it kā nē. Un tad nu viss tas man smadzenē šitais kokteils rezultējās šitādā izskatā. Ir ļoti jauka sajūta. Jā, kas nav maz svarīgi. Jāsaka, jums ir kokteils rezultējies diezgan demokrātiskā ansamblī, jo šeit ir, protams, kad melnais ņem virs roku. Un dominē melnajā trīs dažādas faktūras, kas ir gan interesanti. Protams, ka reālajā dzīvē jūs pievienot, es esmu gan arī pārliecināta, ka tie zeķubikas, tās visdrīzākais būtu kāds lielāka dēna 70, 80, 100 zeķubikas, un tad jums veidotos pavisam eleganta šīta vertikālā līnija. Ā, nu zeķubikas es vajag uzvilkt, jā, es domāju, nu tur varbūt kaut kādas, es nezinu, tīkliņas zeķbikses būtu pārāk varbūt, bet nu kaut kas tāds uz to pusi, nevis vienkārši tur melnas vai vienkārši tumšas, bet ar kaut kādu rakstiņu. Kleit ir okei, bet kleit ir vienkārši melna kleit. Soma ir tāda, ja būtu tāda būtu tantei, tāda gadi 70, un viņa nebūtu nedzīvot Rīgā, viņa atbrauc dēlas teātri, jā, šāda soma ir okei, okay, jo es nedomāju, ka jauna meitene varētu nopirkt šādu somu šādā krāsā, nu, vienalga kādā badā dzīvē, es varu noteikt šādu somu nepirkt. Somai nav nevainas, bet ne jaunai meitenei. Somai nebija nevainas, es neuzskatu, ka viņa bija vecu pantīšu somu vai kā tur nokomentēja, soma kā soma. Zābaka arī izskatās,
Nu, kad sākās slapdraņas Rīgā, nu, tad trīsgadīgi bērni staigā līdzīgo zābakos visi kā viens. Un tas ir tā dilēma, tā vecuma dilēma, vēl tas 100 gadu atpakaļ pārcelts viss ir. Nu, tad man galvā tādu putru mazliet radīja. Nē, jūs esat pati ļoti mīlīgi, un tas man tā, man tas tā liekas, jūs tā ļoti iedaraties tādī tēlā, protams. Nē, es tāda nedotos uz 18. novembra svinībām, bet... Man patīk visādas lietas, un man patīk dažādas gaumes, un katrs mēs ģērbamies, kā mums patīk, un tāpēc es tā nevēlos baigi kritizēt. Jā, bet es domāju, ka šāda meitene uz tā pūļa arī mazliet tomēr izcelsies, jo viss būs treniņu biksēs, visi būs pūstajās jakās, un tā kā simpunktu. Un kāds būs vismaz atnācis kažociņā un ar lakātu zābaciņu un mazliet niansēt, bet ļoti jauki. No šīs skatu punkta... Viņa nomīdīs tamī pūļa. Nē, to saku no Soma redzēs, ar to pa priekšu un iešu pa priekšu vīrādam. Nu, es nedomāju, ka es pazūstu pūlī vai ka man tur nomīdītu vai ko tur vēl Dāvids teica, es nezinu. Bet vispār kopumā ir okei un paldies par piedalīšanos un drosmi. Jā, paldies Jā. Par jūsu komentāriem. Jā. Sagaidām šova otrā dalībniece Arīna. Nu, mans komplekts ir tāds dzīvespriecīgs, bet kāds ir plāns šiem svētkiem ir tāds, ka es iešu uz vakariņām pie ģimenes, un nu, tur nav tā jāģevjās pārāk svinīgi, un nav arī tā pārāk vienkārši, un man liekas, ka tas tā varētu būt forši, tā jautri, un mētlīts ir tāds tā kā odziņam, manuprāt, arī manā stilā, un man galvenais ir, lai apģērbāju krāsas, man ļoti patīk krāsas, Ļoti labi izskatījās izvēlētās proporcijas, tur bija arī tekstūras, kā āda un vilnīgais un adījums un šīta somiņa uz amšādu zapavi. Gan ir interesants, adekvāts tēmai, adekvāts svētkiem un ļoti piestāvēja arī ne pašai. Tu vari uzvilkt to mētelu mugurā? Jā. Nu, kāds divas podziņas aizpogāja. Vai tu tāds zāģēt par to svārku daļu, kas nāk ārā? Nē, es tevi brīnos, ja man tas neatgādina mēteli. Es atgādinu tādu lielu vīriešu kreklu pagarināt, tādu halātu veidīgu, tādu... Bet tas ir mētelis, tas ir mētelis, tas nav krekls, tas ir tāds mētelis. Bet vizuāli tā ir, nu, teiksim tā, nu, tā konstrukcija un viss pārējais, tas ir no vīriešu kreklu atvasināts vai no sieviešu blūzes un man... Un pēc tā mēteļa, ja būtu tiešām tāds skaists, maksimārs mēteļs, nu tā ir, teiksim, tā proporcija. Klasika? Klasika, un viss pārējais pūgājot vaļā. Tas mēteļs man nepatīk. Man asiņu acis, kā teiktu, kāds klasiķis. Mēteļs man patika, kaut arī žūrijai varbūt ne tik ļoti, man ļoti patika. Es labprāt arī to visu nopirktu. Nu, varbūt tās par mēteli, es drusku padomātu, bet svāki vispār man ļoti patika. Nē, kopumā ir forši, nu, teiksim, tā ļoti ikdienīši labi pie ģimenes, un ģimene parasti strādnieku tauta, un jūs pie viņiem ejiet, un tiešām tā kā ikdienišķi, jā, man likās, ka jau... Svētkos, jā. Es... Pati arī uzvilktu tādus svārkus, zābakus varbūt īsti ne tādus, bet arī līdzīgus, bet varbūt mēteli mazliet savādāk. Bet jāsaka, ka tas koptēlis, es teiktu, ir ļoti, ļoti veiksmīgs jums izdevies. Ir pietiekoši eleganti, pietiekoši meitenīgi. Ģimenes lokā tas ir pilnīgi pietiekams uzdevums izpildīts. Nav garlaicīgs, ir krāsas interesanti risināts šis tas silti dzeltenais. Kā tāds neliels akcents, kā kopsumā es viņu vērtētu kā elegantu, tādu sportiski romantisku un līdz krasmalai un vakariņās ar ģimeni vairāk nekā pietiekoši. Viņai bija daudz pretrunīgas lietas, kuras kaut kā nerīmējās kopā, bet viņas prezentācija bija ļoti veiksmīga un es izdomāju, kāpēc gan ne. Jā. Paldies! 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 Turpinājumā skatieties! Uzzināsim,
Kāda muša iekodīs Dāvidam un liks izģert Anitu? Dāvid, paldies, ka tu man pataisīji pliku, ja es šeit sēžu krūšu krīzī. Bet tu labi esi. Nē, tu sēdi kleitā. Te gribēju redzēt viņu kailu, laikam man nevies nenoticēs. Nu, varbūt no sātams apsēdi. Kā arī noskaidrosim, modes skrējiena uzvarētāju un galvenās balvas ieguvēju. Atbalsta Akropole, iepirkšanās un izklātes galvaspilsētā. Daktera Lūkina acu klīnika. Filerina – ādas jaunība bez adatām un sāpēm. Šodien modes skrējienā devās trīs burvīgas dāmas – Evija, Arīna un Jolanta. Visas trīs dalībnieces saņēma uzdevumu sakosties 18. novembra svētku vakariņā. Jolanta un Arīna jau ir demonstrējušas savus tērpus. Nākamā uz mēles kāps – Evija. Sagaidām šova trešā dalībniece – Evija. Pastāstiet, lūdzu, kā jums gāja ar komplektu meklēšanu šai tēmai, jo man šķiet, ka šo kleitu es neesmu redzējusi Akropoles sortimentā. Un varbūt jūs varat pastāstīt arī par pārējiem izvēles objektiem. Šī kleita nav no Akropoles, tā ir no mana skapja, es viņu pieņēmu no mājām. Jo man nepietiek stundiņu, diemžēl, lai atrastu piemērotu kleitu svinīgām vakariņām, tāpēc jā, es izvēlējos pati savu kleitu. Nu jā, un tad pārējos aksesārs pieskaņoja kurpītes, gaišos toņos un mētelīti. Nu, protams, somiņa un garie cimdiņi. Tas tomēr ir tā drusciņa, ka viņai uzdevums tika atvieglots. Nu, jo viņa paņēma kleitu no mājām. Bet, nē, bija noteikums, ka var kaut ko paņemt, viņa paņēma kleitu. Tāpēc, nu, nē, es nedošu mīnusiņu. Kamēr jūs nebijāt noprezentējis, tikmēr es skatījos, es teicu, ir ok. Un tieši mans jautājums bija, kur jūs dabojat kleitu, kas tik perfekti jums der. Bet tagad es esmu bēdīgs palicis, tāpēc, ka tāda smaga svara vienu, teiksim, pus raidījumu uzdevumu jūs paņēmāt no mājas uzvilkāt un skrējiens izpalīt. Aizbildinājums stunda nav aizbildinājums. Kleita ir burvīga, jums viņa ļoti piestāv. Jums ir lielisks augums, un es nedomāju, jums arī ir standarta izmērs, jums nav tā, ka gūrni būtu platāk vai grūts, ka jūs nevarētu atrast kleitu, vienkārši jūs pa lēnu skrējāt. Un jūs otrādi, jūs atnācāt uz raidījumu ar domu neskriet. Dāvid, es tiešām skrēju, tā nebija, es nevilkos, es skrēju. Es nezinu, vai jūs tā izjūtat to tāpat, kā teiksim mēs, ka kleita ir uzlikusi ļoti augstu latiņu tam imidža tēlam kā tādam. Un es nezinu, vai jūs to tā kā redzat, bet tam mētelim prasījās vairāk drāmu, vairāk garumu. Viņš ir ļoti stilīgs, tāds Yves Saint Laurent estētika. Mini kleita ar volāniem, ar vienu plecu, ārkārtīgi skaista kleita. Un tie tas mētels un tās laiviņas tādas pieklājīgas, tādas bēdīgas un tik drosmīgi godīgas, ka viņas to kleitā kleita ir latiņ augstāk, līdz ar to tas pilsītos veikalos mazliet neadekvāts tai kleitai. Mētels tiešām varēja būt kaut vai melns uz pleciem vai kaut kādā košā krāsā vai kaut uz dzeltens, varbūt, nezinu, pastelī kaut kāda, bet tiešām kaut kas par drāmu vairāk. Piedod, ka es tev pārtraucu. Izdarām eksperimentu, jo pēc dēļ skatītāji var būt laimīgi. Novelt savu mēteli un pasniedz viņai samainam vietā. Es nevaru. Tikai proporcija. Es nevaru. Bet tu atcerīsi, es tev vienkārši nodrošu un filmēs viņu. Man nāk visas lietas ārā. Nē, tev nenāk, tu stāvi tāpat. Es vienkārši paņemšu mēteli un uzvilkšu viņai. Te, ka es gribēju redzēt viņu kailu, laikam man viens nenoticēs. Nu, varbūt man sātans apsēdi. Dāvid, paldies, ka tu man pataisīji pliku, ja es šeit sēžu krūšu krīzī. Bet tu labi esi. Nē, tu sēdi kleitā. Nu, redziet, un tad ir tāds rezultāts, ko piemēram, nu, kā es to redzu. Vēl gribētos nomainīt kurpes. Jā, apaus, bet cindi. Lūdzas, Miki Mauša laiviņas. Cindi. Es nezinu, kā jūs to domājat, bet es domāju, ka šis variants, nu, tas ir mans redzējums.
Un tad attaisnojas tie mati, tie auskari, un tas viss piedod pilnīgi citu skatu šim te visu. Es vēl gribēju paturpināt par apaviem. Šeit ļoti labi izskatītos kaut kāds zābaciņš, pat nepieklājīgi, tā kā nogriežot pat kāju. Kaut kāds tīkliņa zābaks, kaut kāds zeķzābaks. Tiešām turpināt to tādu franču estētiku par tādu glamūrīgu vakaru, tas būtu bijis ļoti garšīgi. Vai es ģērtos kā Evija? Es domāju, jā, tajā brīdī, kad viņai nomainīja mētli, man ļoti patika, mētlis ļoti skaists un cimdi un soma. Es varu būt tās nomainīt zābu, nu kurpes, viņai ir kurpes, tās es nevilktu, es vilku zābakus, un tad man ļoti patika komplekts. Nu redziet, un te ir tā Hollywood, un jūs visai pārliecināti, jūs izskatāties dārgi. Protams, šis metāls nav dārgs, bet nu, tā ir gaume. Visdārgākais bieži vienas pasaules ir gaume, nevis drēbes pašas. Tā kā apsveicu, vismaz jūs zināsiet, ko nopirkt Akropolē pie šīs te klētas. Paldies! Paldies! Kad nu visi tērpi ir izrādīti un eksperti savu viedokli ir izteikuši, ir laiks novērtēt katras šova dalībnieces veikumu. Tāpēc ir laiks ķerties klāt kurpīšu dalīšanai. Katrai dalībniecei ir 10 kurpītes, bet ekspertiem 15 kurpītes, kuras jāsadala uz visām spēles dalībniecēm. Kuras saņems visvairāk kurpīšu, būs uzvarētāja un saņems galveno balvu, dāvanu karti no iepirkšanās un izklaides galvaspilsētas Akropole. Pirmie kurpītes dala eksperti. Anita, tu sāc. Nu ko, Jolantai es piešķiršu 5 kurpītes. Kā jau iepriekš minēju, tērps bija gan gaumīgs, garšīgs, lai gan melnā ieturēts. Ļoti atbilstoši viņas būtībām un arī šis te vieglais pasniegšanas veids, kā arī 20. Stilistika, kā viņa pati minēja, bija ļoti atbilstoši tēmai, atbilstoši pasākumam, bet šoreiz tāds vidējais, aritmētiskais un 5 kurpītes. Jolanta ir nopelnījusi 5 kurpītes. Tāpēc, ka nu, tāda tipiska latviešu meitene, proletarāts, kā teiktu manā jaunībā, nobijusies pieticīgi, bet dzīvespriecīgi, un tas laikā ar to viņa arī paņēma. Arīnai es piešķiršu 6 kurpītes. Un domāju, ka šis bija laikam veiksmīgākais no trīnieka, veiksmīgākais komplekts, veiksmīgākais salikums, gan atbalstot tēmu, ko viņa bija izvēlējusies, ka viņa ar ģimeni vakariņos, pietiekoši praktisks, interesants un dinamisks salikumā ar krāsu akcentiem. Arī neesmu dod 6 kurpītes, tāpēc, ka no visiem ļaunumiem viņa bija vislabākais ļaunums. Nu ko, Evijai piešķirsim godpilnās 4 kurpītes, vairāk nedrīkst dot, jo šādi šmalpies nav godīgi. Es pieļauju, ka var aksesuārus vai kaut kāds neliels detaļs paņemt no savas garderobas. Varbūt jums ir sarežģīta apausa atrast, varbūt jūs plānojat kādā noteiktā tonī, ka jūs vēlaties, vai kaut kāds īpašs galvas aksesuārs. Tad tā kā jā, bet kopsumā paņemt ģeniālu kleitu un pielasīt ļoti vājus metalu un ļoti vājus aksesuārus, nu, tas nebūs godīgi. Evijai es dodu 4 kurpītes, jo viņa bija ļoti gatavojusies. Bija lielisks mēkaps, bija laba frizūra, bija viss kārtībā, tikai pusi no uzdevuma nebija izpildīts, jo pirmā daļa bija vakariņas par godu Latvijas neatkarības pasludināšanai. Un tā nebija šeit atrasta kleita. Šeit pēc tās kleitas nebija skrietis ne grama, ne metrs nebija noskrietis. Pēc ekspertu vērtējuma šobrīd pirmajā vietā ierindojas Arīna ar 12 kurpītēm. Tomēr tās vēl nav galējais vērtējums. Visu izšķirs pašu dalībnieču viedoklis un tas, kā viņas novērtēs savu konkurentu sniegumu šajā vakarā. Dāmas, laiks jūsu vērtējumam! Jolantai es došu 5 kurpītes. Man patīk viņas zabaciņi. Vispār tas salikums interesantais, bet es vairāk man patīk viņas tas dzīvesprieks. Ļoti labi smuki iznest to savu tēlu. Tas man patīk vislabāk. Jolantai es došu 4 kurpītes, tāpēc, ka tas stils nav mans stils. Man varbūt drusku likās par melnu. Ir kā meitenei patīk, tas viņai arī piestāvēja, bet es vienkārši tā neģērbtos, tāpēc es dodu viņai 4.
Arī ne, es lieku 6 kurpītes, jo man nekas nešķita tāds nepatīkams viņa skoptēlā. Viss bija tāds ļoti patīkams. Arī ne, es arī tad došu 5 kurpītes. Man īstenībā ļoti patika viņas tas mētelītis un vispār tas skoptēls tās ļoti interesants. Evijai es lieku 4 kurpītes. Man ļoti patika kleita. Nu, vienkārši perfekti viņai pieguļ viss, un viņa pati arī ļoti skaista ir. Un tāpēc varētu pat neskatīties uz to apģērbu, kāds viņai mugurā, jo viņa to tā kā iznes skaisti. Un arī es dodu 6 kurpītes, jo viņas stils bija drusku tuvāks man. Varbūt jā, kad to mēteli nomainīja, tad viņa izskatījās ļoti, ļoti labi. Man pat patika, es arī to pašu varētu uzvilkt, un tāpēc viņai vairāk kurpīšu. Modes skrējiens tuvojas finišam. Kurpītas ir sadalītas, vēl tikai jānoskaidro uzvarētāji. Bet pirms tam ielūkosimies daktera Lūkina acu klīnikā, kur redzes korekcijas operācijai gatavojas iepriekšējo šou dalībnieks un simpātijas balvas ieguvējs Toms. Labi, paskatīsimies. Tad sākumā labo acu, pēc tam kreiso. Toma gadījums tūredzība, tāda vidēja tūredzība. Bet tāda neīpaši komplicēta uz nekādu gadījumu. Viņam kaut kur ap -3 tāda un neliels tur astigmātis. Astigmātis tas ir, kad tā redzene vēl papildus ir izliegta kaut kādā zonā. Un šīs abas lietas tad koriģē vienlaicīgu operāciju. Sveiki, labdien. Ja. Uz kur pusi galvas to pusi, jā? Sēžamies pa vidiņu, rokas paliek ar sāniem un guļamies. Trus kaut kāds stop. Šitā? Jā. Super. Jautājumiem atbilda vārdiem, droši skaidri galvenais nekurinam nekartam galvam, ja? Jā. Acis vaļā uz lejas kājām skatās, kur kājas virziens. Super, cit. Drusku sasprints, jo viņš jauns puisis, parasti jaunāki cilvēki vienmēr ir nedaudz drusku vairāk, tad sasprints, bet visā visumā viņš nospējās ļoti labi un uzgāja labi. Kāpēc es visu redzu? Ei, tu nost! Paramies? Aktīvi! Pēc operācijas tieši pie tūredzības gadījumos izteikti var redzēt to redzes atšķirību, jo cilvēks uzreiz viņš tālumā sāk visas tās lietas daudz labāk ieraudzīt. Ei, tu nost, es visu redzu! Un tik labi redzu! Tāda vaina, tāds prieks! Nevajadz visu mūžu bija neredzējis neko, un tagad vienkārši nekad nevajadzēs brīles. Redzes kvalitātes iegūms ir ļoti liels un atšķirīgs ar tā kā bija iepriekš, un tāpēc arī ir tā sajūs. Nu ko, skatītāji, kārtējais vakars noslēdzies, un uzvarētājs ir zināms. Bet modes skrējienā ik pa laikam uzrodās pārsteiguma balvas, un šis vakars nav izņēmums. Mums ir simpātiju balva no daktera Lūkina acu klīnikas redzes korekcijai. Un mums te tapa zināms raidījuma tapšanas laikā, kad starp dalībniecēm ir meitene, kurai ļoti nepieciešama redzes korekcija. Un tā ir Jolantā. Lūdzu. Lūdzu. Es esmu šeit. Varam vaļā, pasadamies. Mēram vaļā un mēģina apskatīties, kas tev ir. Man tieši nesen saplīsa brilles un tā šo laiciņu tā migliņā esmu nodzīvojusi nedaudz, bet parādi skatītājiem. Redzes lāzera korekcijas operācija. Wow! Labi, tā ir tava simpātija balva, bet nu mēs ķeramies pie šī vakara uzvarētājas. Jā, kura saņēmis galveno balvu, 100 eiro dāvanu, kad no iepirkšanās un izklēdes galvaspilsētas Akropola. Un tātad šī te lielā sarkanā dāvana ir un tiek piešķirta mūsu šīvakar uzvarētājai Arīnai. Lūdzu! Arīna! Lūdzu, pāris vārdus uzmundrinot potenciālos dalībniekus. Jā, es jums visiem saku piedalīties, jo interesanti stundā. Nu kā redziet, var atrast komplektu un pat var laimēt 100 eiro un tērēš Akropolē. Paldies! Lai labi tērējās. Nu ko? Paldies, ka skatījāties. Jā. Atā! Atā!
modes skrējiens ir noslēdzies. Un visstilīgāk ekspertu un pašu meiteņu vērtējumā 18. novembra svētku vakariņām un uguņošanai ir saposusies Arīna. Apsveicam Arīnu ar uzvaru un 100 eiro dāvanu kārti no iepirkšanās un izklaides galvaspilsētas Akropole. Lai skaista jums šī svētku nedēļa un uz tikšanos jau pavisam drīz. Daudz laimes, Latvija!